Boņuks ir vienīgā gada balva, kas īpaši izceļ un godina sasniegumus latgaliešu kultūras dzīvē, un šogad tā tika pasniegta jau 6. gadu. Mēs jau varam sacēt, Boņ, cik liels tu jau izauc, jau 6 gadi. Protams, ja tas ir liels pagūdinojums, ka Boņuks 2013. noteikti garā vītā, kur es domāju, jām būs būt, vītā, kur netiek daļēti cilvēki ne pa reģioņiem, ne pa simpātējiem, tie ir eisteņi kultūras cīnētoji, cilvēki, kas roda kultūru. Paļdis tīm, kas ir Boņuku, atvaduši līdz goram. Par gada notikumu latgaliešu kultūrā pagājušajā gadā atzīta Latgales vēstniecības gors atklāšana. Savukārt par gada cilvēku kultūrā pagājušajā gadā atzīta dziedātāja un vokālā pedagoģa Guntra Kuzmina. 2013. gadā gada cilvēks kultūrā Guntra Kuzmina. Gada cilvēks man šķiet ir ļoti spēcīgs vārds, bet man jāsaka liels paldies visiem maniem jauniešiem un bērniem, kuri man uzticās, kuri nāk cītīgi uz mēģinājumiem un kuri ir ieaudzināti ar labu atbildības sajūtu, kuri nāk no ļoti labām ģimenēm, kad viņos ir iemācīts, kad latgaliski ir jādzied, un es to latgalisko mēģinu arī tā pavairot. Guntra Kuzmina ar duetu Popārts saņēma arī vēl vienu balvu par labāko mūzikas videoklipu Muna sirds, bet dāsnākais latgaliešu kultūras atbalstītājs pagājušajā gadā bijis latgaliešu izcelsmes uzņēmējs Jānis Blaževičs no Ventspils, kurš jau daudzus gadus atbalsta latgaliešu grāmatu izdošanu. Labi, gribuši nopelnēt, vēl gribuši jau atdot, bet ja to redzi, kā ir rezultāts, ja to redzi, kā ir prīks cilvēkiem, tad ir pašam prīks. Sokos no Pietera Keiša, tas viss sadarbība ir, bet es domāju, ka godus 15, bišķi vairāk par 15 gadiem. Es vairs neatceros pirmo tikšanos, bet vairāk par 15 gadiem. Ir katru gadu kaut kas jauns nok, kaut kāda gromata nok, protams, tas gromats izskatā. Mūziķis Arnis Slobožaņins atzīst, ka latgaliešu kultūras gada balva Boņuks motivē savā jomā darboties vēl aktīvāk. Ceros, ka mēs ar Guņķi Rasimu un bez PVN pirms vairākiem gadiem braucam mašinā uz Daugavpiļu no Rēzeknes un sprīdiem, ka nu, kaut kā mēs neiet latgaliešu un Latvijas muzikas balvā, ka mēs uz neiem un tā, un tad par ko mēs pašam nemēģināt kaut ko līdzīgu uztaisāt. Un tā ideja tika ģenerēta un vēlāk, ka gan Guņķis, gan Oskars Arnolds, gan Jurs Viļums to visu izbēdāja un īsākam mēs ļoti pīdicēgi, bet tas viss ir izaucis. Žūrijas komandā darbojās tie, kas iepriekšējos gados paši bijuši kā nominantu, tā arī Boņuka balvas saņēmēja pulkā. Žūrijas komandu kuplināja arī tālāk viesi, kas uz latgaliešu kultūras dzīves norisēm varēja skatīties no malas.